prieks, ka poļi kārtā reizi dabūjuši šo finansējumu. 12 biedrības tikās Jēkabpils domē, lai parakstītu līgumu par finansējumu piešķiršanu izsludinātajā pašvaldības mazo projektu konkursam. Kopumā šogad tika iesniegti 22 projekti, no kuriem atbalstīti tika 12 veiksmīgākie. Ļoti dažādas aktivitātes, ļoti dažādas. Man prieks, ka nevalstiskās organizācijas ir palikušas, teiksim, nu, tādas saturīgākas un raksta arī saturīgākus projektus, jo, nu, teiksim, ir pagājuši šis laikam 4. Gads, kad mēs atvērām šo finansējumu. Kopējais domas piešķirtais finansējums biedrību īstenotajiem projektiem ir teju 10 000 eiro. Maksimālā summa, ko katra biedrība varēja saņemt, bija 860 eiro. Lai arī bija vairākas biedrības, kuras saņēma mazāku finansējumu, tomēr viņas bija pateicīgas par sniegto atbalstu. Esam ķērši ielu kaķus, negruši sterilizēt, un pagājušajā gadā mēs noķērām 120 kaķus. Mēs šo darbu esam līdz šim un arī darījuši par savu naudu. Tāpēc mēs esam ļoti pateicīgi un priecīgi, ka mums beidzot ir kaut kāda palīdzība. Jēkabpilī par piešķirto pašvaldības mazo projektu finansējumu tiks rīkotas Ukraiņu kultūras dienas, tiks uzņemta neliela filma par Jēkabpils vērtībām, pensionāri uzlabos savu veselību un stiprinās sirdi, kā arī tiks mudināti jaunieši no riska grupām pievērsties sportiskām aktivitātēm. Šajā projektā pats svarīgākais būs tas, ka mēs dosim iespēju jauniešiem bērniem, kuriem varbūt tādas iespējas ikdienā nav, nodarboties ar sportu, kā tādu fiziskām aktivitātēm. Šis te mēķis tiks sasniegts, ja kaut viens no šiem te bērniem tiks piesaistīts aktīvam sporta veidam sportam nākotnē. Kopumā vasaras garumā jauniešiem ir paredzētas 9 sportiskas nodarbības. Atsaucība ir liela. Pirmās sporta nodarbības ir plānotas 4. Jūnijā, un tad redzēsim, nu, Kā viņu solītais izpildīsies, cik tad daudz bērni atnāks. Jāteic, pat ar nelieliem īstenotiem projektiem nevalstiskās organizācijas uzlabo dzīves kvalitāti un veido saturīgāku ikdienu visai sabiedrībai. Tā piemēram nesen biedrība izglītība iniciatīvu centrs organizējis projektu Vecāku skola. Šīs skolas ietveros visa mācību gada laikā notiek vakara nodarbības ģimenē, mamām, tēviem un vecmāmiņām, lai izzinātu labāk, kas tad būtu darāms, lai veicinātu savu bērnu attīstību un lai efektīvāk un ražīgāk sadarbotos ar izglītības iestādi. Mums Jēkabpilī jau bija 2 šīs vecāku skolas izlaidumi, 2. un 3. Savukārt biedrība Tilts veicis remontu, pielāgojot telpas cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Biedrībai tas ir būtiski, jo šajā mājā tiek rīkoti dažādi semināri un nodarbības ģimenēm. Pati, šis ir pirmais mēģinājums, Anna nav veidojis, nav trenējis to darīt. No taisa vēlē. Šeit bija ieejas no koridora, no augstās daļas, kas, nu, tā kā jau bija diezgan slikti priekš cilvēkiem. Un tagad mums ir arī vienkārši invalīda tualete, tas ir tas galvenais. Jēkabpils pašvaldība vērtē pozitīvi nevalstisku organizāciju ieguldījumu Jēkabpils pilsētas attīstībā. Šobrīd gan biedrību projektu līdzfinansējumam paredzētā summa ir palikusi niecīga. Tomēr Jēkabpils domas priekšsēdētāja vietnieks Jānis Raščevskis atzīst, ka dome meklēs iespējas veikt budžeta grozījumus, lai vēl šogad atrastu finansējumu arī citu biedrību īstenoto aktivitāšu atbalstam.